jūsu dators ir pazudis. Tajā atrodas visa klientu kontakta informācija un slepenie finanšu dati. Parole – vasara 18. Jūs domājat, ka tāpēc viss ir zaudēts. Bet lieta var noderēt daudzfaktoru autentifikāciju. Pat gadījumā, ja ļaundaris ir uzminējis jūsu paroli vai to uzzinājis kādā citā veidā, pieeju informācijai tāpat turpināt kontrolēt jūsu. Īsumā, uzlaust paroli vēl nenozīmē pasaules galu. Lai darbiniekiem ieslēgtu daudzfaktoru autentifikāciju, jādodas uz Office 365 administrācijas paneli, lietotāju pārvaldes sadaļu. Pie papildu darbībām jāizvēlas Azure daudzfaktoru autentifikācija. Izvēlieties, kuriem kolēģiem funkcionalitāte vajadzīga. Sākotnēji to ieteicams ieslēgt vien nelielai daļai lietotāju, jo tās darbība jāiepazīst. Tagad apskatīsim darbinieku pusi. Pēc daudzfaktoru autentifikācijas ieslēgšanas, darbiniekam pieslēdzoties Office 365 rīkiem, tiks vaicāts konfigurēt izmantojamās metodes. Sākotnējā autentifikācijas metode ir SMS vai zvans uz norādīto tālruni. Pēc sākotnējās pieslēgšanās varēsiet izvēlēties arī citas metodes. Piemēram, piekrišana mobilajā lietotnē, kas noteikti ir ērtākais variants. Jūs saņemsiet kodu, kas jāievada piedāvātajā laukā. Trešajā solī varat izveidot atsevišķu paroli lietotnēm, kas neatbalsta Microsoft autentifikāciju. Arī šo soli vajadzības gadījumā varat atkārtot vēlāk. Turpmāk, pieslēdzoties Office 365 vidē, pēc paroles apstiprinājuma jūs saņemsiet otrās soļa autentifikācijas ziņojumu. Tagad varat justies vēl pārliecinātāk par savu datu drošību. It īpaši saņemot negaidītu autentifikācijas ziņojumu, informējiet savu IT administratoru, lai pēc iespējas ātrāk atrastu vaininieku. Skolio risina!